viedieciem Latvijā. Kādiem tiem būtu, kādi tie ir, kā mēs viņus vērtējam un kā mēs veicam savu kopienu veidošanos. Cilvēku institūts bija ļoti labi piemēri. Tāpat no Ziemeļvalsts kaimiņiem, arī no Latvijas Alsungas ciem, es domāju, ļoti iedvesmojoši un piemēri, ko ir vērts noklausīties un redzēt katram. Es domāju, ka mēs to arī darīsim nākošajās reizēs, jo ierakstā, ka jūs skatīsies mūsu konferenci. Kā mums iepriekšējais runātājs Daiga teica, ir vajadzīgs atbalsts, ir vajadzīgs zināšanas, lai strādātu ar viedā ciemu izveidu, ar viedā ciemu iniciatīvām. Un nākamais mans runātājs ir blakus, mans kolēģis Zanda, kas ir viens no arī autoriem šodienas konferencē. Viens arī, arī cilvēks, kurš pārvācies dzīvot uz laukiem. Jā, un es, kad es jau prasīju, kas tev ir lauki, jā, tā ir drošība, tā ir dzīve, tā ir, tas ir miers. Jā, un droši vien tas ir tas, kas ir tev svarīgs, bet tu esi LLKC eksperts. LLKC eksperts, kas tieši dod savu zināšanas, bet tu neesi tas laimeslācis, kurš atnes naudu. Tu esi tas, kurš palīdz cilvēkiem sanākt kopā, uzdot kādus jautājumus un satikties un sarunāties. Varbūt tieši par to tavu pieredzi, kā veidojās viedie ciemi Latvijā, kā nonācāt līdz Eiropas ciemam, Latvijas mērogi, jā, un tamlīdzīgi varbūt par tavu pieredzi tad būtu cilvēkiem vērts dzirdēt. Jā, kā to dara LLKC savā komandas ietvarā. Jā, Zanda, vārds tev. Jā, liels paldies iepriekšējiem runātājiem, kas ar saviem piemēriem ļoti labi parādīja, kā strādā viedociņu pieeja un to, kas ir pats svarīgākais. Valslauka tīklā darbu ar kopienām uzsākām apmēram 4 gadus atpakaļ, bet tomēr mūsu darbs ir vienmēr bijis saistīts ar lauku iedzīvotājiem, ar lauku uzņēmējiem, līdervietiem rīcības grupām, lauku kopienām, un tie ir bijuši mani pienākumi strādāt ar šīm grupām. Un apmēram jau 4. Gadu mēs strādājam ar vienu no pirmiem Latvijas viediem ciemiem, Alsungu. Un Alsunga patiešām ir ļoti labi parādījis, ka šī pieeja ļoti labi strādā. Ja ir vēlēšanās, ja ir sadarbība, tad šī pieeja ļoti labi strādā un ļoti daudz ko var izdarīt un ietekmēt. Lauku kopienas vienmēr ir bijušas tās, kuras domājušas par kopējo labumu, un viņas vienmēr ir apzinājušās to, ka tam, ko tās dara, ir daudz lielāka ietekme un uz daudz lielāku cilvēku kopu. Mēs apzināmies lauku kopienu spēku ceļā uz apdzīvotiem, pārtikušiem, spēcīgiem laukiem. Un mēs neret redzam, ka lauku iedzīvotāju vietā tiek pieņemt lēmumu. Ja vietējā teritorijā dzīvojušiem būtu savs redzējums par savu teritoriju, ja vietējā teritorijā būtu darbs, izglītības iespējas un aktīva vietējā kopiena, teritorija kļūst interesanta apdzīvošanai. Īpaši brīžos tas ir svarīgi domāt par jauniešiem, kad tie pamet vietējās lauku teritorijas. Un mēs patiešām ticam, ka vietējais līmenis, vietējā pārvaldība, vietējās kopienas ir tas, kas spēj ietekmēt daudzus procesus un pieļaut efektīvāku un labāku to norisu un viedie ciemi patiešām varbūt atbildam visam. Mēs esam izstrādājuši savu metodiku un tā darbojas saskaņā ar Eiropas komisijas pieeju un mēs redzam, ka lauku kopienas ir katra unikāla un tai ir ļoti svarīgi šī individuālā pieeja. Ļoti svarīgi ir sniegt atbalstu, tieši to atbalstu, kas konkrētajā brīdī lauku kopienai ir nepieciešams. Mēs darbojamies dažādās Eiropas komisijas iniciatīvās, kur mērķis ir veicināt viedociņu pieejas stiprināšanos un izplatīšanos Eiropā. Un ja pirmās Eiropas komisijas iniciatīvas mērķis ir bijis vairāk atbalstīt izvēlētos ciemus stratēģiskās domāšanas veicināšanā, tad nu jau otrās aktivitātes mērķis ir vairāk domāt par dažādām Eiropas Savienības politikām un arī nacionālā mērogā, kas varētu palīdzēt, veicināt un stiprināt šo viedo ciemu pieeju. Un te man jāatzīmē, nedaudz jau iepriekš pieminēju, ka Alsunga ir vienīgā Latvijas kopiena, kas tika izvēlēta dalībai pirmajā pilotprojektā Eiropas komisijas. Un atlase bija no 734 pieteikumiem dažādu kopienu, Eiropas kopienu pieteikumiem. Šodien milzīga vērtība Latvijas laukos ir cilvēks, ģimenes lauku teritorijā cilvēki, kas vēlās darboties un dzīvot. Un mēs patiešām redzam, ka lauki piedzīvo pārmaiņas, un protams, ka tas nes līdzi arī savus zināmus riskus.
Bet tas vienlaikus tajā pašā brīdī dod iespēju spēlēt arī jaunas un atšķirīgas lomas. Un nav vienas konkrētas metodoloģijas, kā strādāt ar šitiem viediem ciemiem. Un skaidrs ir tas, ka tas sāks vietējā līmenī, tas sāks attiecīgajiem ieinteresētajām pusēm satiekoties un vienojoties par vienu redzējumu. Un mēs ļoti bieži redzam arī Eiropā veiksmīgi izrādījušies tie ciemi un tās kopienas, kur vienam, varbūt pat diviem cilvēkiem ir bijusi vīzija par teritoriju un savs redzējums, kā šai teritorijai būtu jāattīstās. Un vēlāk jau piesaistot dažādus ieinteresētās puses un tos, kas strādā vai dzīvo vietējā teritorijā, viņi uzsāk savu ceļu, lai kopīgi dotos un sasniegt kādu savu kopīgi uzstādīto mērķi. Veidojot vienotu izpratni par to, kas tad īsti ir viedais ciems, Eiropas komisija ir noteikusi tādas kā vadlīnijas kritērijas, un kas ļauj vieglāk mums orientēties un saprast, vai mums būtu jātiecās uz to un kas, kādā līmenī arī mēs esam. Viedie ciemi ir kopienas lauka apvidos, kas izmanto tātad radošas risinājumus, lai uzlabotu dzīves apstākļus vietējā teritorijā un nodrošinātu ilgtspēju, balstoties uz savām stiprajām pusēm un īpašībām. Un te ir ļoti svarīgi atzīmēt to, ka viedie ciemi noteikti piedāvā līdzlības iespēju. Katrs interesants var, un katram interesantam būtībā ir jāpiedalās tajā. Ir ļoti svarīgi, ka vietējai kopienai ir savs nākotnes redzējums. Vēl to sauc par stratēģiju vai attīstības plānu. Un ļoti svarīgi ir, ka ir kopīgi mērķi, vai tie ir ekonomiskie mērķi, vai vides mērķi, vai sociālie mērķi, kopīgi uzstādīt mērķi, kuriem kopiena virzās uz priekšu. Eiropā ļoti bieži tiek uzskatīts, ka tehnoloģijas, digitālās tehnoloģijas ir ārkārtīgi svarīgas arī viedajos ciemos. Un tomēr kopienai, ja kopiena neizjūt vajadzību pēc šīm tehnoloģijām, jo tās nerisina kādu izaicinājumu vietējā teritorijā, tad šīs tehnoloģijas nav nepieciešamas. Un tomēr mums ir jānovērtē, ka tehnoloģijas var daudz ko arī atrisināt. Tālākās teritorijās vai teritorijās, kur ir mazāks iedzīvotāju skaits. Piemēram, piekļuve e-pakalpojumu kļūst vienkāršāk vai tūlītēji komunikācija tiek nodrošināta. Un mēs viedie ciemi piedāvā tādu, ir kā sadarbības platforma. Mēs redzam, ka viedie ciemi spēj pie viena galda nosēdināt dažādu interešu biedrības, dažādas uzņēmējas, pašvaldību, dažādu paaudžu cilvēkus. Un viņi spēj vienoties par vieniem tie pašiem mērķiem, vienās aktivitātēs. Un viedajos ciemos daudzi to dara dažādos veidos, un iespējams, kas dar jums, nedarēs nevienam citam. Šajā zīmējumā mēs redzam, ka viedie ciemi ir kā process. Tā noteikti nav projektu pieeja. Un viss sākās ar aktīvu vietējo kopienu, kurā ir uzticēšanās, un vietējā kopiena ir noteikti centrā. Un šie, kā es iepriekš minēju, ļoti bieži sākums ir ar vienu, varbūt diviem cilvēkiem, tad šie cilvēki pulcē ap sevi līdzīgi domājušas cilvēkus, un viņi vienojas kopīgās aktivitātēs, viņi sagatavo kopā ar citiem kopienas locekļiem stratēģiju vai savu nākotnes redzējumu par vietējo teritoriju. Viņi plāno aktivitātes, viņi meklē risinājumus dažādiem izaicinājumiem, ar ko vietējā kopiena sastopās savā teritorijā. Un viņi darbojās kopīgi mērķu ietveros. Un vēlāk jau tiek meklēts finansējums, vai tas ir privāts finansējums vai publisks finansējums. Un noteikti ļoti svarīgs posms ir arī monitorings, kad tiek uzraudzīt šo aktivitāšu īstenošanu un virzību. Bet te es vēlos izcelt divas lietas svarīgas tādai līdzsvarotai un apzinātai kopienas attīstībai. Identitāte un sadarbībā veidota nākotnes vīzija un attīstības redzējums. Kā es minēju, tā ir varbūt stratēģija vai attīstības plāns, un es zinu, ka daudzas kopienas biedē vārds stratēģija vai plāns, jo šķiet, ka tas ir formāls un varbūt liekas dokuments, bet ir ārkārtīgi svarīgi šis process, kādā veidā kopiena nokļūst pie
pie mērķiem un aktivitātēm. Un viedie ciemi būtībā ir identitātes virzītas process, un pirms noteikt un uzstādīt šīs te nākotnes vadlīnijas un attīstības virzienus ir ļoti svarīgi apzināties, kas mēs esam, kur mēs vēlamies nokļūt pēc 2 gadiem, 5 gadiem, kādas ir mūsu stiprās puses, kādas ir mūsu vājās puses. Kāds ir Alsungas veiksmes stāsts? 2018. Gadā Alsungas kopienai piedāvājot šo maz zināmo viedociemu pieeju, mēs uzsākām darbu ar Alsungu kā ar viedociemu. Alsunga pat tiešām ir unikāla vieta, ļoti īpaša vieta, ar ļoti īpašu kultūrvēsturisko mantojumu, un viņi to zina. Interesanti, ka Alsungā vēsturiski ir vairākas kultūras sajaukušās, tās latviešu, vācu, poļu kultūras un lībiešu. Un šīs te kultūras ir ļoti ietekmējušas šīs vietējās identitātes veidošanos. Un vēl šodien ir ļoti liela ietekme šīm kultūrām uz vietējām paražām un likumiem. Un viņi ļoti stingri turās pie šīm vērtībām. Un tajā pašā brīdī viņi ļoti atvērti ir modernajiem izaicinājumiem un jaunām iespējām. Lai tā pa visam izprastu, kā veidojas šī neparastā kultūras identitāte, ir tā vērts iepazīt Alsungas vēsturi un aizbraukt ciemos. Jo tad tas viss ir redzams. Un Alsungas identitāte ir tas, kas viņus padara atšķirīgus un ļoti īpašus. Alsungā katrs zina, ka vietējā teritorija un tās iedzīvotāji viens otru papildina. Alsungā katrs zina, ka kur nebūs cilvēku, tur nebūs vērtību. Un vietējās vērtības ir ļoti svarīgi izvirzīt centrā, jo tādējādi bieži mēs ieraugam lietas, kuras varbūt līdz šim ir bijušas apslēptas. Šajās divās fotogrāfijās ir ļoti daudz vērtību, un vērtība ir gan apkārt suita dāmām izvietotas, bet ļoti liela vērtīga ir šie cilvēki. Un ļoti daudz cilvēku ir tādi kā Laila kreisajā pusē ar saviem amatniecības darinājumiem. Viņi ir skolotāji vietējā skolā, un viņi ļoti garšīgi gatavo bukstiņu, biesputru un sklandraušas. Un viņi patiešām ir ļoti īpaši cilvēks Alsungai, un tāpat arī Inga labajā pusē. Viņai ir izveidojusi iespaidīgu suitu amatnieku tīklu. Turpat vai 100 amatnieki darbojas kopā ar viņu, un viņas amatniecības izstrādājumi ir iegādājumi suiturijā. Un ļoti daudz cilvēku ir tādi kā Laila un Inga, un katrs ir ar savām īpašībām un īpatnībām, un viņi visi veido to identitāti un to Alsungas būtību. Sadarbība. Un nav vienotas definīcijas, kā veidot, kā strādāt tos viediem ciemiem, bet ļoti svarīgs elements ir sadarbība. Un tā sadarbība jau varbūt dažādās formās. Sadarbojoties savās starpās, kopienas ietvaros. Sadarbojoties ar kaimiņu kopienām, pašvaldība noteikti ir jāņem pulciņā, un dažādas biedrības, organizācijas, skolas. Un šīs sadarbība viņa veido jaunas idejas, emocijas un enerģiju dod. Jūs novērtēsiet, tiklīdz izjutīsiet spēku šajās savienībās. Labajā pusē esmu ielikusi fotogrāfiju no Alsungā. Es teiktu, zināmā mērā jau kļūst par simbolu, par sadarbības un satikšanās simbolu. Unikāla koncepta tēnīca, sapņotava. Rīdzinieku ģimene pārcēlsies Alsungu, un līderu projektu ietvaros ir uzbūvējis šādu tēnīti dažas gadus atpakaļ. Un plikā vietā, tukšā vietā šī uzbūvēta. Un šodien tur ir kafenītes īpašniece ir nodibinājusi arī jauniešu biedrību, kurā jaunieši ļoti aktīvi darbojās un paši izdomā un īsteno dažādas pasākumus. Attīstības ilgtermiņa redzējums. Stratēģija kā dokuments patiešām nav nepieciešama, kā minēju, bet katrai kopienai ir ļoti svarīgi saprast esošo situāciju. Kā inventarizācija būtībā, kas mums ir, kas mums nav, kāds mūsu stiprās puses, kāds mūsu vājās puses. Un lai gan Alsungas kopiena no paša sākuma vairāk pieturējās pie novada ilgspējīgas attīstības redzējuma,
divus gadus atpakaļ, 20. Gadā, mēs kopīgi sagatavojām Alsūgas viedācijiem redzējumu, kurš aptver dažādas jomas un noteikti balstās uz vietējās teritorijas stiprajām pusēm un priekšrocībām. Ļoti nozīmīga lieta viediena ciemiem ir zināšanas, un katrs kopienas loceklis nāk ar savām zināšanām, savām prasmēm. Un kas jums pietrūkst, lai sasniegtu jūsu izvirzītos mērķus? Ja kaut kas pietrūkst, meklējiet to, un mēs patiešām redzam, ka ir ļoti svarīgs atbalsts, kopienu atbalsts mērķtiecīgā zināšana iegumē. Un arī Alsungā mēs redzam, kā vēlāk iegūtās zināšanas tiek liktas lietā. Un zināšanas ir tās, kas virzīs jūs mērķu sasniegšanā un attīstībā. Kā minēju iepriekš, viedie ciemi ir identitātes virzītas process, kurā nepieciešami ir atbilstoši pavadoņi un tādi, kuriem ir savs redzējums par savu teritoriju un kuriem ir šis nepieciešamais skatījums uz kopienu un teritoriju. Un līderis ir tas, kurš apzinās vietējo cilvēku vērtības. Tas apzinās arī pats savas vērtības un tās, lai pasauli padarītu labāku, viņi kopīgi rīkojās un veido pozitīvo enerģiju un pasaules redzējumu. Un mūs vienmēr taču ir iedvesmojuši cilvēki, kas izvēlās darīt, nevis nedarīt. Un ja pastāv skaidrs un aizraujošs mērķis, tad cilvēki labprāt ieguldīsies ar maksimālu piepūku. Viedie ciemi nereti vispirms tiek saistīti ar tehnoloģijām, tomēr tas ir viens no instrumentiem viedociem pieejas īstenošanā. Un patiesībā, kā es minēju, ja vietai kopienai šī tehnoloģijas neatrisina kādu problēmu vai nepalīdz, tad tās tehnoloģijas nav nepieciešams īstenot. Un tomēr Alsunga radīja iespēju īstenot, izstrādāt aplikāciju, kas palīdz vietējiem uzņēmējiem turismā iesaistītajiem un lai veicinātu labāku sadarbību. Un kas vienam pietrūkst, tas pie otra ir atrodams. Ja nevar pie manas saņemt kādu pakalpojumu, tad uzņēmējs labprāt aizsūtīs un ar aplikāciju uzzinās un aizsūtīs pie sava kaimiņa. Piemēros mēs redzējām, ka un dzirdējām, ka kopienas šie tie viedie ciemi izdarīja to, kas viņiem bija svarīgi. Viņi redzēja to, izdarīja to, ko vietējā kopienas ļaudis uzskatīja par pašu svarīgāko. Un tie ir bijuši viņu rosināti un īstenoti izaicinājumi. Tie izaicinājumi jau var būt katram savu, protams. Tas atkarīgs no tām iespējām un resursiem, kas vietējā teritorijā, bet atkarīgs arī no mērķiem, kurus uzstādījuši. Ar viedociem pieeju ir iespējams stiprināt arī vietējā ekonomiku. Mēs to redzam. Ļoti labākas iespējas esošiem maziem uzņēmējiem. Veidojas jaunas uzņēmējdarbības, attīstās turismas, vide kļūst pievilcīgāk gan apmeklētājiem, gan tiem, kas meklē dzīvesvietu. Un protams, sadarbība dažādākos veidos ir idejām un enerģijai vienmēr ļoti, ļoti noderīga. Dažus gadus atpakaļ apmeklēju kādu Somijas ciemu, un vīrs ar sirmu galvu stāstīja, kā vietējais ciems darbojas un kādas aktivitātes īsteno, un viņi kā likums ir pieņēmuši dažas vērtības. Mēs rūpējamies un palīdzam viens otram, mēs rūpējamies par bērniem un senioriem. Mēs strādājam kopā brīvprātīgi, mēs dalām atbildību, mēs uzticamies viens otram un pildām savus solījumus. Mēs sveicam apmeklētājus un jaunos ciemu iedzīvotājus. Mēs pārliecinoši skatāmies nākotnē. Mums jāsaprot, ka mēs katrs esam ārkārtīgi nozīmīgs elements, lai kaut kas mainītos, lai kaut kas virzītos uz priekšu. Mums ir jāuzņemās atbildība katram pašam par savu dzīvi. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka lēmums pieņem mūsu vietā. Viedociem mērķis nav vienkārši panākt pilsētas kaut kādās jomās. Viedociem mērķis ir palielināt lauku teritoriju pievilcību un iezīmēt jaunas lomas lauku telpai. Kurš to zina, tas var izvēlēties savu ceļu. Nopiegumā es vēlos teikt, ka veiksme būs to pusē, kuri domās un rīkosies atšķirīgi, kuri būs atšķirīgi. Aicinu prast, apstāties un novērtēt to, kas mums ir, un atcerēties, ka Latvijā nekas nav neiespējams. Un jūs redzēsiet, ka cilvēki patiesi novērtē tās iespējas, kuras rada viedociem pieeja
esim, būsim pateicīgi par to. Paldies. Jā, Zanda, paldies. Paldies tev par ļoti, ļoti emocionālu foršu prezentāciju. Kas tev ir šis darbs? Man ļoti patīk. Man ļoti patīk satikt cilvēkus un ļoti, ļoti vienmēr prieks ir aizbraukt uz Alsungu, jo var redzēt, ka cilvēki novērtē nu, to, kas ir paveikts un ir gandarījums. Ir gandarījums. Jā. Mm-hmm. Jā, un tas, man liekas, tās zināšanas, ko iegūst šajā darbā un starptautiskajiem partneriem strādāt mums kā LLKC, tas ir ļoti, ļoti vērtīgi. Un arī šodien runāt jau ar vairākiem citiem partneriem. Mēs pamazām tā, ja mēs četrus gadus atpakaļ atceros, kad aizbraucām uz Alsungu, mūs neatšķīra no lauka atbalsta dienesta, kas ir lauka konsultācija centrs, kas ir lauka atbalsta dienests, un vai jūs kādu naudu tur atvedāt. Es atceros tos jautājumus, un nu, jau man tāda tradīcija vienreiz gadā aizbraukt uz Alsungu, piedalīties jūsu grupās. Es saku, sasmelties enerģiju. Jā, lai mēs varam arī kādas lietas darīt tālāk, jo es saprotu, tas tā karta, ko mēs arī pauzītē redzējām arī viedajiem ciemiem Latvijā, viņi kļūst arvien biezāk un milzīgs prieks par to. Mm-hmm. Jā, tā kā, paldies tev par tavu arī izaugsmu šinī darbā un es domāju par tavu devu Alsungai un citiem ciemiem. Es saprotu, tu jau brauc pa visu Latviju, gan Bauskā, gan Liepājā jā, un arī vairāk. Ar to arī cerams arī strādāsim uz priekšu, jo šī lauka apdzīvotība, kā mēs redzam, lielā mērā arī atkarīgi jau no cilvēkiem, bet kā arī Daiga runā iepriekšējās, ir vajadzīgs atbalsts plecs. Ir vajadzīgs padoms jā. Līderiem, kurā brīdī ko darīt, kad tev rokas nolaižās. Un es domāju, tāpēc arī mēs esam šeit, lai palīdzētu arī šodienas konferencē.